septembrī zinību ceļš ir atvedis jūs uz jaunām mājām. Un es domāju, ka mēs ar to varam būt ne tikai gandarīti un lepni, bet arī pierādīt, ka mēs esam to pelnījuši. Mēs esam jaunajā, modernajā ēkā. Tas ir zinību gaismas pils. Bet bez gudrības, bez satura, bez jums, bez skolotājiem, tā ir tikai celtne. Ogresvalsts gimnāzijas Saeimas izaicinājums piepildīt šo brīnišķīgu, skaistu ēku ar saturu. Jūs mācīsieties vienā no modernākajām skolām Latvijā. Es gribētu teikt par Baltijā. Skola dod iespējas, vide maina cilvēkus, pedagogus. Šī skola mums visiem dos iespējas augt. Jums augt kā skolniekiem, arī pedagogiem ir iespēja augt. Jo šī skola prasa citu pieeju, modernu saturu. Mēs vēlamies būt labāk, kā bijām vakar. Bet pats galvenais piepildīt šo skolu ar dvēseli, ar sirdi. Jūs pēc tam radīsiet jaunu Ogri, radīsiet jaunu Latviju. Mācoties šeit un apmeklējot biblioteku, jūs gribēsiet radīt kaut ko līdzīgu, varbūt tās kaut ko labāku. Un lai jums izdodas. Ogres jaunais sauklis ir šeit dzimis leģendas. Lai šī skolā arī dzimis daudz leģendas un simboliski mēs dāvinam Ogres novada suvenīru, šo šķīvi ar mūsu leģendu Lāčplēs direktorai, lai iecerētais izdodams. Spogulīt, saki man tā, kura visā pasaulē ir vismīļākā. Mēs esam izvirzījuši 9. un 12. klašu skolēnu pārstāvjus. Aicināsim arī visus jaunos pedagogus, lai tepat aiz mūsu skolas stādītu ozolu. Šis ozols būs kā simbols un kā atgādinājums par tām vērtībām, kas mums ir jāiemieso. Mēs šajā rītā stādīsim Ernesta Glika ozolu. Un Ernsts Gliks bija mācītājs. Viņš pārtulkoja Bībeli latviešu valodā. Un tas notika 17. gadsimtā. 1685. gadā viņš pārtulkoja jauno derību un iestādīja vienu ozolu. Un 1689. gadā pārtulkoja veco derību un iestādīja otru ozolu. Viņi abi divi augā lūksnē pie mācītāja mājas. Un šo ozolu maz bērni tiek stādīti tagad visā Latvijā. Un tā ir saikne starp pagātni un nākotni, un ozoli arī izsaka to, ka viņi aug ļoti lēni. Un lielas un labas un pamatīgas lietas, viņas nenāk ātri, tādas pamatīgas un kārtīgas, kā latviešu valoda, kā Latvijas nācija, tā nāk lēni.